taču arī es tomēr gribētu runāt par kādu valodu, un varbūt zināmā mērā jau atkārtojot, kas tika pateikts pirmajos ziņojumos, bet mēs varbūt gribētu šādā vienā aspektā akcentēt savu stāstījumu tātad par kāļu valodu kā kristiešu uzskatiem. Jau kā jūs ziniet, tad lūk, šeit jūs attēlā redzat trīs latvi dižgarbs, ja, nu, es tomēr šeit jau man nav jāprast, kas tie ir, bet tā tad, kas šiem cilvēkiem ir atšķirīgs un kas viņiem ir kopīgs. Mēs varētu ļoti daudz kopīgas lietas atrast. Viņi studēja Staibots universitātē, visi trīs apglabāti Rīgas lielajos kapos, un visi trīs, nu varbūt no Valdemāra vienīgi varētu to diskutēt, bet visi trīs ir pazīstami sabiedrībā pavisam pēc kā cita, kā to viņi studē. Piemēram, Kārlis Krišjāns Barons, varbūt lielāk, nu, lieldāju sabiedrības nezinu, protams, mēs viņu pazīstam kā daimatēju, tad viņš patiesībā studēja matemātiku, viņš ir matemātiks. Krišjānu Valdemāru mēs pazīstam kā sabiedrisku darbinieku, nu labi, viņš tiešām studēja, kā mūsdienās mēs teikt ekonomiku. Bet Kārlis Balodis nestudēja ekonomiku, Kārlis Balodis bija teologijas studēts. Tātad Kārlis Balodis pēc izglītības faktiski ir teologs. Un es gribētu teikt, ka, lai gan man nav zināms, ka viņš būtu sarakstījis kādas darbas tieši par teoloģiju, taču viņa citiem darbiem tomēr caurvījās šī kristietības dzīsla. Ko es varbūt ar savu īstajā stāstījumā gribētu pieminēt? Nu, lūk, tātad šeit tā, īs informācijas, tātad pildot mātas vēlēšanas, Kārlis Balodis 1884. Gadā devās Staibots studēt teoloģiju. Kā jūs ziniet, Kārlis Balodis vispār skolā nemaz nav gājis, tātad viņš, kā saka, pamatzināšanas viss ir iegūts pašmācības ceļā, un tā, ka viņš 1883. Gadā Jelgavas ģimnāzijā nokārto eksternu eksāmenus, kas apliecina, ka viņš ir pietiekam zinošs, lai varēs uzsākt augstākās izglītības studijas. Tad 1884. Gads, 16. aprīlī, viņš tiek imatrikulēts Staibots universitātes teoloģijas fakultātē. Un studijas nobeidzot, eksāmenam Balodis ir gatavojis trīs tēmas – augustības katehismu sākotni, katehismu par trešo balsi, un spredības pēc Mateja evaņģēlija 25.28. Nodaļas, kas man liekas īpaši interesanti saistībā ar Balodis turpmāko darbību, jo, kā jūs ziniet, Mateja evaņģēlija 25. Nodaļā, Jēzus runā par līdzību par uzticēto naudu, ko reizēm uzskata kā to, ka kristietība attaisno augošanu. Nu, vai tas tā ir? Es nesāku diskutēt, neesmu teologs, bet nu, tā tad tieši tā vieta, kur Kristus runā par augošanu. 1887. Gadā 6. augustā Balodis izturē izlaidumu pārbaudīt teoloģijas fakultātē un saņem tiesības saskaņā Krievijas impērijas likumiem, stājoties valsts dienestā, ieņem 12. Klases ierēdņu postē. Un 1888. Gadā Kārlis Balodis tika ordinēts par luterāņu mācītāju. Viņš šai amatā strādājas piezgan, cik es zinu, tikai 2 gadus, un tas bija Krievijas pilsētās Latvijas. Un te tāda ļoti īsa informācija par šo pilsētu, un uz Latavustu tas ir Jāņa Zelkamutas vārdā nosauktā pilsēta Urālos. Šī pilsēta sāk veidoties 1851. Gadā, kad Tulas rūpnieki Mosolovi noslēdz kontraktu par metaliskās rūpniecības būvi, un kā tas arī mūdienās varētu mēs būt pie šīs rūpnīcas, tad ir izveidojās pilsēta. Un šis nosaukums faktiski no rūpnīcas nosaukuma. Tur, laikam, vēsturē dažādi viedokļi, kāpēc šie Mosolovi izvēlējās tieši Jāņa Zeltamutas vārdu savai rūpnīcē. Es to nesākšu tāpēc komentēt. Un tātad 1761. Gadā šī rūpnīca sāk darboties. Šī teritorija bija Baškīra apdzīvotā zeme, toreiz tā bija Ufas gubernijā, tagad gan tā ir Čirabīckas apgabalā, bet jūs paskatīsties kartē, tad tur tāds rops iznāk, ja Baškīrijas teritorija, Čirabīckas apgabals un Zlatovusti ir ievilkas taisnu līniju, viņi būtu Baškīrijas autonomajā republikā, bet nu, viņi tāda Čirabīckas apgabalā, nu, es varbūt gar nerunāšu par šo vietu, tā, kur atrodas Zlatovusti, kas kartē ir samēram varat redzēt. Un tātad no 1893. līdz 1893. Gadam Kārlis Balodis kalpoja šīs pilsētas evaņģēlijas luteriskās svētās Marijas Magdalēnas baznīcā, kā draudzes mācītājs. Diemžēl tā, ko jūs šeit redzat bildē, tā nav.
Šī baznīca, tā ir Luterāņu baznīca Ufā, jo tā tad 1929. Gadā Zlatavuskas Luterāņu baznīca tika nojaukta. Tāpat kā citur Ufas gubernā, tajos laikos bija samērā daudz vāciešu, kas strādāja Urāla rūpnīcās, un tātad šo cilvēku vajadzībām tika būvēts Luterāņu baznīca, tad cita Zlatavuskas baznīca bija pirmā agrāk nekā Ufas gubernā pirmā Luterāņu baznīca, un, ja nemaldos, pat vispār pirmā Zlatavuskas baznīca. Un, nu, tas, ko Ufas gubernā bija ar latvieši, vēsturis zinām, ka, piemēram, Sudra Vežas, piesakam, nevienā laikā ar balodi dzīvojas Ufas gubernā. Nu, tā, ka arī, laikam, saglabājušās vēsturiskās liecības, ka Kārlis Balods šajā laikā, kad kalpoja Zlatavuskā, viņš, protams, nu, kā saka, tā bija vācu valodā, dievkalpojumi notika, bet viņš, laikam, ir ja nemaldās Kārlim kundziņam saglabājusies liecību, ka viņš ir arī apciemojis austrumu ciemā šos latviešus, kas tur dzīvo, un tā tad, nu, pārskot, tā nelielā latviešu dzīve, kas tur ir notikusi tā Kārlis Balods, kur arī piedalījies. Tas tā vērta īstam ievanam. Nu, lūk, tāda sociālā taisnīguma modeļa. Es pamatā balstīšos uz diviem Kārļa Balodža darbiem, uz to viņu populārāko darbu nākotnes valsts, taču, kā jau šeit iepriekšējā sekcijā tika minēts, šī grāmata četreiz izdota vācu valodā un daudzkārt izdota krievu valodā, un šie visi izdevumi atšķirās Kārļa Balodžas, viņas ir papildinājis. Es, diemžēl, vācu valodā ļoti vāri lasu, tā kā es balstos uz 1906. Gadā izdoto krievu izdevumu nākotnes valsts, ar Kārļa Kalcka priekšvārdu, nu, kas ir no vācu tulkojuma. Un šī, varbūt, mazāk pieminētā grāmata, bet es gribēju teikt, ka šī grāmata faktiski, lūk, tā arī gāja runa, varbūt izdot nākotnes valsts latviešu valodā. Bet kā arī Balatkina kungs pieminēja diezgan galvenācīgu grāmatu. Laikam, visas tādas uz precīziem aprieķiniem pamatotās grāmatas nav diezsaki interesantas. Un es arī man bija tāda ideja, ja es speciāli braucu uz Vāciju, iegādāties šo grāmatu un dabūju 1920. Gada izdevumu. Bet faktiski Balods ir uzrakstījis jau šo pašu grāmatu, bet priekš Latvijas. Un tā ir lūk, ko šeit jūs varētu iegādāties Latvijas saimniecības pie spējas un nespējas valdības. Lūk, Šnepukungs viņu pieminēja šo grāmatu. Bet, nu, tā, ka es nekavēšos, tad tas ir. Lūk, un tāda reliģijas jautājums šajos darbos Balodis patiesībā neapspriež. Vismaz man neizdevās atrast. Izņemot vienu īsu citādu, vienu repliku nākotnes valsts ievadā, ko es parādīšu jums nākošajā bildē. Tomēr daudzas lietas, kas Balodim tiek pārmestas kā kļūdājums, ir skaidrojums īsi, ka Balodža modeļa ir attiecinājums cilvēkiem, kur balstās uz kristīgajām vērtībām. Viņš nerunā par zagļiem, glēžiem, bandītiem. Lūk, es ar citu to pašu ar smitā. Tāpat ar smitu var attiecināt. Ja tā, ka Balodža modeļa ir par cilvēkiem, kur ievēro 10 balodžas. Lūk, teikt uz citās no nākotnes valsts, krievu izdevumu manā tulkojumā es mazliet viņu sarīsināju nolasīšu, kas attiecās uz reliģiju un daudzināto brīvo mīlestību, tad šie jautājumi nav būtiski saistīti ar sociālo problēmu. Labākais, ko darīt, ir nodarboties ar sociālās problēmas risināšanu, bet iespējamās izmaiņas reliģiskās un ģimeniskās attiecībās atstāt nākamajām paaudzēm, ja tās uzskatīs to par vajadzību. Daudz sociālisti naidīgi attieksi par baznīcu skaidrojumu ar to, ka baznīcas pārstāv vēršas pret sociāldemokrātiju. Taču sociāldemokrāti pieļauj būtisku kļūdu, prasot atdalīt baznīcu no valsts. Lieta tā, ka kristietība ir augstā mērā socialistiska, pat komunistiska. Valsts interesēs ir iespēja mazāk iejaukties esošies reliģiskajās attiecībās, izturēties pilnā mērā iecietīgi pret visām reliģijām. Tas varbūt būtu diskusijas jautājums, ka tagad droši vien, nu, tajos laikos droši vien baznīca nebija atdalīta no valsts. Un ja tagad kāds pieminētu, ka baznīcu nevajadzētu nodalīt no valsts, tas radīja droši vien liels, kā saka, tur iebildums par klerikālismu un ko vēl. Bet es gribētu teikt, ka iespējams, kur mēs nonāksim pie tā. Lūk, piemēram, tāpat spaisa problēma, ko es trešdien klausījos diskusiju. Kā viņa atrisināt? Ievērojāt, tur 7% saka, ko nevar atrisināt. Un varbūt tiešām nevar atrisināt, ja mēs domājam tajos rādumus, kādās mēs esam pieraduši domāt. Nu, tas var būt diskusijā. Nu, lūk, te jau tika arī gan Balatkina kungs, gan Šnepukungs pieminēja to vienu, manuprāt, varbūt visinteresantāko balodžu ideju. Tātad, nu, pirmkārt to, ka balodas atšķirībā no lielas daļas mūsdienu ekonomistu un politiku,
balstās uz atziņu, ka nevis nauda, bet gan darbs ir tas, kas rada materiālos un nemateriālos labumus, nu kā arī kardot, kur tiešais, netiešais darbs, jau kapitāla preces ar uzskatot par netiešo darbu. Un nauda ir labums sadalas līdzeklis, nevis labums pats par sevi, kā jūs teiksiet, tās banālas patiesības. Bet ja mēs dzirdām visu to, kas izskan mūsu masu saziņas līdzeklis. Pārdot Latvijas zemi nauda nāks. Eksportēt naudu nāks. Nesaprotot to, ka mikro un makro līmenī, lūk, uzņēmēji, lai vada valsti, uzņēmēji, tātad, tas viņi domā mikro līmeni. Un ja to pašu pārnes uz makro līmeni, nu, balots, tā balots apjomīgi aprēķini, tas veido lielu daļu gan no nākotnes valsts, gan Latvijas saimniecības balstās, galvenokārt uz resursiem naturālā. Cik minerālu mēslu vajag, cik dzelzu vajag. Un īpaši uzmanību vēl par darba resursiem un zemes resursiem. Lūk, jau tā tad, tagad mēs runājam par ekoloģisko pētu, ja, ekoloģisko frūku, fūtsvīgu. Būtībā balots jau to izrēķināja pirmā pasaules kara laikā Vācija. Kur arī Lapkinkungs pieminēja Vācija, pārtiks produktu pirms kara tiek ievesti, tagad sākās karš, vairāk ienērniekam nevedīs produktu, Vācija draud bats un balots. Balstoties uz aprēķiniem par ekoloģisko pētu, kā mēs tagad teikt aprēķinu, ka kā būtu vai ko darīt, lai Vācijas cilvēki nenomirtu badā. Un nauda balojuši darbos parādās pamatā kā eksogēnas faktors. Lūk par to darbu dienas. Viena no visvairāk kritizētajām balojuši idejām nākotnes valsts ievada aprakstītā ideja par darbu dienas vai darbu klausību, kā es nekāk mums teicu. Pēc balojuši aprēķiniem, lai pilnība apvienot sabiedrības vajadzības, bet ne vēlas, jo vēlas, kā mums māc, ir neierobežotas. Nu, pēc Keynesa, man patīk šis Keynesa termini, absolūta needs un relatīva needs. Absolūtais vajadzības nav neierobežotas, nu, relatīvās vajadzības tiešām neierobežotas. Un, lai apmērinātu relatīvā, tad ir absolūtās vajadzības jāievieš darba dienas. Nu, labi, tur vai tieši šādā, tā, ka viņš nepakums teica 10 gadu, nu, tātad, man liekas, balots, Nākotnes valsts ievadā viņš šāds, ja? Nu, tātad vīriešiem 10 gadus, ievietiem 7 gadus. Visām šīm personālistām jāiegūst labi izglītība pēc darba dienestiņiem, jānodrošina labu pensiju, precētiem pāriem, jāsaņem 0,25 hektāra zemes. Un tad viņi varēs dzīvot. Tad viņi varēs veltīt savu laiku dzīvē un tam darbām, ko viņi patiesi mīl. Nebaidoties, ka ar to nevarēs nodrošināt sevi visu. Un šo ideju kritizējuši kritīt no visām pusēm. Piemēram, 1921. Gada padomus Krievijā izdotam balož nākotnes valstī. Ievada autors un poļu komunists ekonomists Julians Marhļevskis, gudrs cilvēks, Cīrīgas universitātes absolvents. Es 100% neņemos apgalvotu vērtīgi, nav tā, ka viņš ir Šumpeter kopā, es studēju, bet varbūt es kļūdāju. Katrā ziņā kādu no lielajiem austriešiem viņš ir kopā studējis. Viņš kritizē šo balož ideju par īsto darba mūžu, tīšuprāt vai netīši pārprotot balūžu domu, ka pēc darba dienas cilvēki turpinās strādāt. Darot to darbu, kas viņam rada prieku, nebaidoties par to, vai tas viņiem spēc nodrošināt iztikas līdzekļus. Tāpat Marhļevskim balots, Marhļevskis pārnam balotim Krievijas apstākļu nezināšanu, pats nezinot, ka balots vairākas gadus dzīvos Urālos, kā ir vācisko mentalitāte, nezinot, ka balots patiesībā ir Latvijas. Nu, es tagad tuvojos jau pie nobeigumu cerku, ņemot vairāk šo mazliet nokavēto sākumu, vēl būs dažas minūtes. Tātad lūk balošu kļūtu par darba dienestu. Apspriežot balošu pirmajā brīdī neticamos aprēķins, ka pietiek ar 10 gadiem, lai visiem, lai visi būtu pēduši, apģērti un viņu pamatu vajadzības, absolūtās vajadzības būtu apmierināts. Visbiežāk kā balošu kļūtu tiek norādīt, ka balots nav ņēmis vērā to, ka sabiedrība ir noziedznieki un blēži, tāpēc liela daļa sabiedrības darba resursi un arī kapitāla resursi tiek izlietots cīņā ar šo sabiedrības darbu policijai, armijai, cietumiem un tam līdzīgi. Tā tas ir. Taču varbūt, ka balots rakstīt par tādu sabiedrību, kur katrs cilvēks dzīvo saskaņā ne tikai ar cilvēku, bet arī ar dieva likumiem. Desmit balšiem. Redzat, interesanti, ka balots faktiski to pašu pārmet Smita. Un taču Smits, kur arī mums bieži saka Smits, tur tāds vārds, ka nekas no tā, ko Smits noteicis pareizi, neredzamā roka, kāpēc viņa nedarbojas, tāpēc, ka viņa nav parasti klāt, ja, tā neatceros, kurš to no ekonomistiem teica, ka invisible hand, ja, tāda nevienmēr strādā, tāpēc, ka viņa vienkārši nav klāt. Bet Smits, lūk, Smita liberālisms. Smita liberālisms ir pilnīgi pretējis mūsdienu neoliberālismam.
Jūs mīts runā par to ar aturu, ka tas attiecās uz cilvēkiem ar moralu. Un ja mēs esam izlasījuši Smith Wealth of Nations, tad, ja pirms tam nav lasījis otrs Smith lielākais darbs, ko viņš pirms tam uzrakstīja, ir jau moral sentiments, tad, manuprāt, Smith bieži vien nepareizi saprot. Nu, lūk, un tātad, priekšpēdējā bilde, tātad, kā arī Balloža modeļos, nav vietas nevien noziedzniekiem un bleižiem, bet arī augļošiem un finanšu spekulantiem. Gan nākotnes valstī, gan Latvijas saimniecībā Balodas runā par kapitālu piedarības jautājumu. Un vismaz kā es pamanīju, vismaz īstermiņā, nu, iespējams, ka ilgtermiņā Balodas runā par, arī, ka vispār nav privāta īpašuma. Bet Balodas būtībā nav pret kapitālu privāta īpašuma. Taču uzskata, ka valsts uzņēmums spēj darboties ne mazāk sekmīgi kā privātie uzņēmumi, un nākotnes valstīs to neatrada, bet Latvijas saimniecībā Balodas skar mūsdienu pasaulē ļoti aktuāli jautājumu par finanšu kapitālu, ka ir nepieciešams nodalīt mantisko kapitālu un finanšu kapitālu. Ja privātīšana uz mantisko kapitāli ir taisnīgs, tad finanšu kapitālam jābūt tikai valsts īpašumā. Citiem vārdiem sakot, augļošana paliek tikai valsts prioritāte. Un Mārtiņš Luters kristīgajā mācībā skaidro augļošanu kā grēku pret septīto balsu. Interesanti, iepriekš minētajā Kārļa Balloža eksāmena darbā, viena no tēmām Mateja evaņģēlijā reizēm tiek interpretēt, lai aizstāvētu augļošanu. Un es vēl vakar pārlasīju jauno derību. Nezinu, tagad varbūt atturēšos komentēt. Es nesaskatīju, ka Kristus tur aizstāv augļošanu. Šī Balloža ideja sasaucas piemēram Frederika Sodī, kurš arī uzskata, ka finanšu kapitālam būtu jābūt valsts īpašumā mūsdienu. Pasaulīši jautājumu aktualitāti kļūs acīm redzēt. Nu, Frederiks Sodijs, jūs ziniet, Nobel prēmijas laureāts ķīmijā, taču kurš 1934. Gadā sarakstīja šo grāmatu The Role of Money, un mūsdienu amerikāņu ekonomists, ko es tā ļoti augstu vērtēju, Hermans Daly, to arī uzskata par ļoti respektējumu autoru. Nu, un tātad novērtēts. Kārļa Balloža garīgais mantojums nav pienācīgi novērtēts, tā es domāju, es atkārtoju to pašu, ko Šnepkungs teica. Un iespējams, ka daudz viņa idejas ir apsteiguši savu laiku. Balloža Latvijas saimniecība labs paraugs, kā būtu jāveido nacionālās attīstības plāns. Lūk, Šnepkungs teica, vai pārrakstīt Latvijas saimniecību, to būtu jādara tiem, kas sastāda Latvijas strateģiskos dokumentus. Es tādu neizteikšos par to nacionālās attīstības plānu, ko mēs nesen redzējām. Es domāju, ka Kārļa Balloža grāmatu pārrakstot, tas tiešām būtu nacionālās attīstības plāns. Balodas ļoti lielā mērā balstās uz skaitļiem, taču skaitļus viņam nav mērķis, bet gan līdzenis. Cilvēki svarīgāk par skaitļiem. Balodas nerunā par ekonomikas izrāvienu. Nezinu, ko ir kāds vērtētu šo ekonomikas izrāvienu, jo mēs jau ļoti labi redzam, ko tie izrāvieni beidzās. Un es pieļauju, ka šis kārtējais izrāviens ātrāk beigsies ar kārtējo grāmatu. Balodas noteikti nepiekrist, daudz politiķi un ekonomisti balstīja viedokļi, ka Latvija vajag pārdot. Pārdodot mūsu dabas bagātības un zemi, mūsu cilvēku radītās bagātības un ar pašas cilvēks, mēs kļūstam nevis bagātāk, bet gan nabagāk, un ar šo teikumu es atļauju veiktu savu uzstāšanos. Nu, ceru, ka varbūt vienu minūtu, bet no to mums moderātos noteikti. Paldies, paldies. Paldies par prezentāciju. Par Balloža ideju, jā, ka lūk, darbs ir tas svarīgākais. Tieši tā, bet ja mēs paskatīsimies šodien, jā, tad lūk, tas darbs ir ļoti dažāds. Un pieņemsim, mēs šodien finanšu sektorā arī ir darbs. Jā. Droši vien Balodas vērtēja darbu nu, mazliet citās nozerēs, jā, jo šodien šīs dominējošais finanšu kapitālu un finanšu sektoru stāvoklis jā, noved pie tā, ka šīs darbs gala rezultātā ir kaitīgs, varbūt tās. Jā. Nu jā, tiešām, ko saprast to vārdu darbs, jā. Tātad, nu labi, tātad, redzēt, tas var būt atkal, tā ir mēģināt īs atbildēt, tātad, pirmkārt, es jau uzsveru, ka darbs arī tādā plašā Ricardo izpratnē, jo tāda kapitāls, pēc Ricardo arī ir darbs, bet tas, ka cilvēks, nu, lūk, zaglis arī veids darbu vai nevajag. Redzēt, tā kā tie cilvēki, kuri, es
pasaka, Dievs negrib aizvainot cilvēkus, kas strādā finanšu jomā, ja tā tad gotu slavu viņiem. Bet... Pats pat strādāja tajā jau? Nē, es nestrādāju, es strādāju izbūtībā. Bankīgs valskolā. Nē, es nekad neesmu pelnījis naudu finanšu kapitālu un kaut kas to. Pārnest es negribētu, ja? Bet mūsdienu pasaulē tie, kas pelna miljonus finanšu ekonomikā, ne jau ar darbu viņu to. Nu, viņi veids kaut kādu darbu. Ja? Lūk, investīcija bankieris paziņo. Pateicoties manis maksātajiem nodokļiem, jūs nabaga pensionāri šeit vispār dzīvo. Bet tas viņa darba, viņš ar darbu tos miljonus. Nu, turklāt es atturēšos varbūt konkrētus, bet ar kapitālu, kurš turklāt šai gadījumā diez vai vispār viņa nopelnīs kapitāls. Ja? Ja mēs zinām, sabrūkot padomu savienībai, ka veikli cilvēki pamanījās tiešām pelnīt lielu naudu, Labi ar savu darbu, jā. Bet ar to darbu viņi varbūt nopelna 10 latus, ar to kapitālu, ko viņi ir pamanījuši dabūt sev. Viņi nopelna tos lielos miljonus, ar ko tad viņi pēc tam plātās, ka mēs uzturam visus jūs pārējos. Tā, ka tas tā īsumā varbūt. Paldies mums par jums un uzstāršanā. Man ir tāds jautājums, kuras no valožu idejām, jūs domājat, ir piemērojums šodienas Latvijā? Nu, es šeit jūs minēju, tātad, jā, nē, šodienas Latvijai, nu, šodienas Latvijai laikam jau nevienu, ja? Bet katrā ziņā, ja mēs runājam tomēr par kaut kādu tālāku vīzi, uz ko iet Latvijai, lūk, es, nu, labi par šo darba dienestu, redzu, Šnepakungs man mazliet pat pārsteidz, ja, viņš teica, viņš uzskata, ka tā varīgs, un es baidījos varbūt to tā pateikt, bet plusībā es arī ceru, ka tā būs. Lūk, te jaunie cilvēki nav, viņi droši vien būtu tie, kuri sākt iebilst. Bet, ja tagad mēs pajautātu cilvēkiem, kuriem 18 gadu, vai darba dienas jau nav verdzība. Tas ir cilvēks dzīvo mājās, normāli strādā 8 stundas dienā, bet tikai šajā valstī vajadzīgā darbā. Un tad, saka, tu iesi pensijā, un ja tev, lūk, kā tagad studenti bieži saka, es jau vispār negribēju studēt ekonomiku, bet mamma teica, ka vajag studēt, es gribēju tur būt par aktieru vai par televīziju šovu vadītāju. Ja? Un tad, redzat, tagad, diemžēl viņa sapnis, lai tam viss parasti paliks nepiepildīts. Bet tad būs, viņš ir 10 gadus nostrādājis, un viņš ies par aktieri. Ja? Ja viņš būs ļoti talantīgs, viņš miljonus pelnīs. Filmēsies tur Hollywoodā. Ja viņš būs netalantīgs, viņš varbūt pats piemaksās. Atļaujiet man nospēlēt Hamletu. Ja? Lūk, man tas liekas labi. Un otra lieta, protams, tas nav Latvijas jautājums. Ja? Par šo spekulatīvās ekonomikas, nu, varbūt tāda galēdona pāriešana valsts īpašumā. Godīgi sakot, es ceru, ka tas notiks. Ja? Lūk, es atceros pats 2007. Gadā piedalījos vienā diskusijā ar tiešām ar finanšu spekulantiem, kur, es neteicu to vārdu, ja, bet tur viens no diskusijā, tā tad jūs pa banku nacionalizāciju, ja, lūk, cik interesanti, cik dīvaini un kāds jūs jocīgs cilvēks. Un divus gadus vēlāk šis pats cilvēks runāja par pareizu bankas nacionalizāciju, lūk, un tad to, kas notika Islandē. Nu, katrā ziņā, Nu, labi, varbūt saprotu, ka es mazliet par garu atbildu šiem jautājumiem, tad es gatavs. Jautājumi, kas ir vēl, vai nu sekcijas beigās ir mūsu laiks, vai kāpīs paldies? Es varbūt vienu paldies. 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 Jautājums. Latvijas sabiedrībā, vispār šis jautājums ir ļoti sarežģīts, jo, tiksim, Rietumu pasaulē Vācijā sevišķi ir tāda kustība volontierisms. Faktiski obligāti katrā ģimenē tas ir pieņemts, tā nav obligātā kustība, teiksim, jā, bet tas ir ģimenē pieņemts ieaucināts, kas Latvijā galīgi nav, faktiski tas ir darbs valsts labā. Mēs kādreiz noliedzām lielo talpu, es vēl, ka par to runāju, kad strādāju Rīgas domē, tad teica, es esmu komunists. Šobrīd mēs lielo talpu ceļam skaisti un ejam sakopjam savu zilu, nekas briesmīgs tur nav. Tā kā to vajag pārveidot, nevajag skatīties uz 19. Gadsimtu līdzīgās formās, tas nevar būt, bet, ka to var izmantot un valsts labā, teiksim, katrs ziedot, bērna nama labā, jeb kā karitas organizācijas rietumos, ja kur cilvēki iet palīdz bērniem invalīdiem, vēl kaut kas, mums jau tas nav. Tas ļoti daudz iekonomē naudu valstiem sociālās programmās sevišķi. Es tā domāju, ka ir kaut kas jālēk. Es teikšu paldies profesoram, mums jāuzklaus pārējie. Paldies. Tagad es aicinātu. Thank you.
kamēr viņi iekārtojas, es vēl pateikšu komentāru, ko man uzteicis neļauj pateikt. Mums būtu labi mēģināt ieviest tomēr, lai auglīgie cilvēki, kamēr viņi veseli jaunieši, ja, varētu arī bērnus radīt un pēc tam varētu tie, kas ir neauglīgi, vairāk strādāt. Tieši tur varētu būt mēs kā, kā tauta, kas pazaudēs tik daudz cilvēkus nākamajā stadijā uzlabot balošu versiju. Labdien visiem klātaisošiem. Gribu pateikties Ivatkungam, Latvijas ekonomisko asociācijai par organizētu konferenci. Es domāju, vienmēr tiekoties, ja mēs varam izrunāt kaut kāds aktuāls jautājums, dalīties savās domās, ja, un, un protams, tas tikai pagātina katru, katru no mums. Ja. Un līdz ar to es mazliet gribētu pievērst jūsu uzmanību tai problēmai, ar kuru saskarās Latvija, ar šo te sociālo ekonomisko un finanšu krīzi. Un lūk, kāds ir Latvijas iedzīvotāju vērtējums, cik veiksmīgi mēs esam pārvarējuši šo krīzi. Nu, kā mēs zinām, Latvija, kāpēc es pieskaršu šai problēmai, jo respektīvi mēs jau zinām, ka mūsu oficiālie pārstāvi, valdības pārstāvi, valsts institūcija pārstāvi vienmēr runā par to, cik veiksmīgi Latvijai ir izdevās pārvarēt šo ekonomisko krīzi, un ka lūk Latvija var kalpot par piemēru pārējām valstīm, kā tas būtu jādara, lai pārvarēt ekonomisko un finanšu krīzi. Nu, kā mēs zinām, Latvija, lai pārvarēt šo slikto situāciju ekonomikā un arī finanšu jomā, izmantoja šo ierobežojušo fiskālo politiku, respektīvi tika realizēti sešas konsolidācijas paketes ar mērķi nodrošināt šo finanšu ilgtspēju. Kopumā konsolidācijas pasākumu Latvijā bija viens no lielākiem ja, Eiropas Savienības dalību valstu vidu, un šīs konsolidācijas apjoms bija tuvojās 17%. Nu, mēs visi zinām, kas notika konsolidācijas, kādi instrumenti tika pielietoti veicot šo konsolidāciju, un līdz ar to mēs zinām par nodokļu celšanu, mēs zinām, ka tika paceltas gan nodokļu likmas, gan nodokļu bāzes, respektīvi samazinājas atalgojums, kas ļoti būtisks, ja tās kategorijas kā pensionāri, ja cilvēkiem fiksētiem ienākumiem, viņu labklājības līmenis ļoti kritās, un pavisam noteikti negatīvi bija konsultācijas ietekme uz tām nozerem, kas respektīvi ir saistīta ar cilvēku kapitāla atvežošanu. Ja? Un respektīvi es domāju, ka šīs sekas mēs izjūtīsim jau tuvākajā nākotnē. Nu, bezdarbs kā būtiska problēma. Daži runā, nu, kas tur tas bezdarbs, kas tad tur ir briesmīgs. Bet respektīvi mūsu bezdarbs, kas pārsniedz 20%, tad respektīvi katrs piektais pieņemsim lielas depresijas laikā, ASV tā bija traģēdija. Ja? Mēs šo bezdarbu, kad katrs piektais palika bez darba, mēs mūsu valdība uzskatīja, nu, kā nepieciešamība, ja, kura ir vajadzīga, lai pārvarēt šo ekonomisko krīzi. Nu, lūk, attiecībā uz ienākumu... Uz nabadzības problēmu, tad mēs zinām, ka Latvijā šīs rādītājs arī ir viens no augstākajiem Eiropas Savienības dalību valstu vidu, un kā mēs redzam, kas ir ļoti satraucoši, ja, ka lūk, respektīvi iedzīvotāji līdz 17 gadiem, ja, šīs nabadzības risks ir ļoti augsts. Ja. Protams, pensionārie arī ir tā kategorija, kura vienmēr mums arī, bet šeit, kā mēs redzam, šī situācija pieņemsim attiecībā uz pensionāriem, ja, atkal sāk pasliktināties. Tā kā es domāju, ka šīs aspekts ir ļoti būtisks, ja mēs runājām par sociālo vidi Latvijā.
Arī attiecībā uz nabadzības riska rādītāju stāta Eiropas dalību valstīm, jā, mēs redzam, šeit ir, pieņemsim šīs rādītājs, jā, netiek maksāties sociālajie pabalsti un, jā, tiek saņemts sociālais pabalsts, jā, nu, tad, kā mēs redzam, Latvija, Latvija, respektīvi, šī sociāla palīdzība no valsts puses, respektīvi, ir diezgan, diezgan minimāla, un kā mēs redzam, šī, šīs nabadzības riska rādītājs kopumā, jā, ir, ir ļoti, ļoti augsts. Attiecībā uz ienākumu nevienlīdzību, tā ir tas arī bija tas, ko mēs panācām, pielietojot dažādus instrumentus krīzes pārvarēšanai, un kā mēs redzam, pieņemsim Latvijā, Latvijā šī ienākuma nevienlīdzība ir ļoti būtiska, un mēs atrodamies priekšgalā, jā, atkal Eiropas valstu vidu, pēc šī rādītāja. Nu, nedaudz, nedaudz mums pārspēja Lietuvā, Spānija, un, un mēs esam trešajā, trešajā vietā. Jā. Tā kā, lūk, arī, arī šī problēma, respektīvi, kļūst ar vienu aktuālākā, jā, pēc realizēta, realizēta plāna. Nu, lūk, lai noskaidrot, kāda ir iedzīvotāja attieksme pret pielietotajiem instrumentiem un vispār vai krīze ir pārvarēta, jo oficiāli ir pieņemta, ir zināms, jā, kā, kā mums, mēs esam pārvarējuši un veiksmīgi pārvarējuši šo krīzi. Tātad mēs veicām aptauju un respektīvi tas bija aptaujāti iedzīvotāji no 18 līdz 74 gadiem. Un 1000 respondenti tie bija, respektīvi tā bija stratificēta nejauša izlase visos Latvijas reģionos, un pie kādiem rezultātiem mēs esam nonākuši. Respektīvi, tad, ja mēs paskatīsimies uz respondentu sadalījumu vecumā ziņā, tautības ziņā, vīrieši, sievietes, jā, tad lūk šajā gadījumā attiecībā uz šiem jautājumiem, par kuriem es runāšu, ir, ir tāda pārsteidzoša vienprātība, jā. Jā, tur uz dažiem kadreiz aptaujā un tad redz, jā, kā pieņemsim viedokļas tautību, griezumā ir ļoti atšķirīgs, pieņemsim, pilsētas un, un lauki ļoti atšķirīgi viedokļi. Tad lūk par tiem jautājumiem, kurus es jums piedāvāšu, jā, šajā gadījumā šī, šīs viedoklis bija ļoti, ļoti viennozīmīgs. Lūk, tad uz tādu jautājumu, kurš no raksturojumiem visvairāk atbilst, jā, pašreizējai ekonomiskai krīzei, kā jūs redzat, vairāk nekā 78% no respondentiem tomēr atzīmēja, kā šī krīze tomēr turpinās. Un ka lūk, Latvijai neizdevās pārvarēt ekonomisko, ekonomisko krīzi, jā. Lūk, pārējie pieņemsim, kuri ir grūti, kuriem bija grūti pateikt, vai pieņemsim, kuri uzskatīja, kā krīze ir pārvarēta, kā jūs paši redzat, šo respondentu skaits bija ļoti, ļoti neliels. Pieņemsim krīzes ietekmē uz, uz iedzīvotājiem, jā. Arī šeit mēs redzam ļoti, ļoti liela ietekme un, un respektīvi vidēja, vidēja ietekme, kā mēs redzam, arī dominē. Ja? Ka cilvēki tomēr pārsvarā ir ļoti būtiski izjūtuši šīs krīzes ietekme uz, uz viņu labklājības līmeni, ja? Uz viņu spējām uzturēt savu ģimeni un nodrošināt sevi ar nepieciešamām precēm un pakalpojumiem. Lūk, attiecībā uz, uz to, kā vērtē savus labklājības līmenis, ja dzīves līmenis, tātad tikai, tikai aptuveni 14%, ja iedzīvotāji uzskata, ka lūk, dzīves līmenis ir, ir uzlabojies, ja tātad atkal dominē, vai nu palika nemainīgs, ja vai, vai tomēr tas, tas ir būtiski pasliktinājies. Atšķirības starp, starp cilvēkiem, tā, tā ir nevienlīdzība, jā, un ienākumu sadalījums. Nu, respektīvi, atkal mūsu Latvijas iedzīvotāji uzskata, ka krīzes laikā šī, šī nevienlīdzība starp Latvijas iedzīvotājiem ir, ir palielinājusies, un
droši vien, jā, kā mēs zinām arī no teorijas, parasti krīzes laikā tie, kas ir bagāti, kļūst ar vienu bagātāk, jā, bet tie, kas ir nabadzīgi, tad viņi kļūst arī nabadzīgāki. Un šeit, kā mēs redzam, 70% arī atbalsta šo ideju, jā, ka tiešām cilvēki ir kļuvuši nabadzīgāki. Šeit attiecībā uz to, kas bija tās jomas, kur tiešām cilvēkiem, nu, kas ļoti būtiski mainījās, ja? Vai cilvēkiem bija pieejams šie pakalpojumi vai kā mainījās viņu ienākumi. Un lūk, tad mēs redzam, ka šeit pārsvarā cilvēki mīns un sekojoši. Ja? Sekojuši lietas, jā, protams, ļoti būtiski samazinājas alga, ļoti būtiski, kas ir arī satraucoši, ka veselības aprūpes pakalpojumi kļuva mazāk pieejama, un tad, respektīvi, tas bija 64,2% no iedzīvotājiem, jā, viņi izjūta šo negatīvu ietekmi, jo nevarēs nodrošināt ar veselības aprūpes pakalpojumiem. Nu, attiecībā uz darba tirgus iespējām, ja? Nu šeit šīs bezdarbs un iespēja atrast labi algotu vispār darbu kā tādu un arī labu algotu darbu, arī šeit mēs redzam 72,4 no aptaujātiem minēja, ja, arī šo faktu. Nu, un arī sociālas aizsardzības problēmas. Tas ir tas, par ko jau es esmu runājusi, ja, ka lūk no valsts puses šīs sociālas aizsardzības mehānismi, ja, tomēr ir ļoti būtiski cietuši krīzes laikā un krīzes pārvarēšanas laikā. Kā rezultātā, ko mēs varam redzēt attiecībā uz tādu jautājumu par sabiedrības salietietību, tad lūk, mēs redzam, ka dominē uzskats, ka tomēr iedzīvotāji kļuva nu, mazāk, ja, ka šī saliedītība, ja, Latvijas sabiedrībā ir ļoti būtiski mazinājusies. Ja, tad cilvēki ir vientuļi, un uz ko cilvēki var paļauties šajā situācijā. Šeit es gribētu, ja, parādīt jums šo slaidu, kā tomēr galvenokārt cilvēki var paļauties uz ģimenes locekļu, uz radinieku palīdzību. Šeit arī ir minētas tāds pavisam ļoti slikti vērtējums organizācijas kā baznīca, ja, ka lūk cilvēki neusticās, kā varētu sagaidīt palīdzību no šīs institūcijas, attiecībā uz pašvaldībām arī ir ļoti negatīvs vērtējums. Nu, attiecībā uz starptautisko palīdzību, tad arī, kā mēs redzam, ja, ka lūk paļauties uz starptautisko palīdzību, cilvēki īpaši nevēlās. Un, kas attiecās uz šiem starptautiskajiem aizdevējiem, tad lūk arī cilvēku domas par to, vai kā viņi vērtē šo palīdzību, ko Latvija krīzes laikā saņēmusi no starptautiskajiem aizdevējiem. Ja? Nu, kā mēs redzam, šeit ir daži, kuri uzskatīja, ka šo palīdzību mums vispār, šī palīdzība mums nebija vajadzīga. Otrakārt, jā, ka lūk tie nosacījumi, jā, kas bija uzstādīti, lai Latvija saņemtu šo palīdzību, arī bija diezgan bārgi, un tomēr cilvēki ir uzskata, ka tomēr Latvija varētu iztikt arī bez šīs palīdzības un pārvarēt šo krīzi, izmantojot citus resursus, gan iekšējos resursus, gan, pieņemsim, starptautiskā finanšu tirgus iespējas aizņemties resursus, varbūt tās uz citiem nosacījumiem. Nu, un arī attiecībā uz to, vai valdība rīkojas pareizi, izmantojot, jā, noteiktus, jā, pasākums, kuri arī reāli tika realizēti, jā. Nu, tad lūk, arī tomēr daudzi iedzīvotāji uzskata, ka to
tomēr vajadzētu izmantot citu modeli, jā, citu stratēģiju un arī taktiku, lai pārvarētu šo krīzi. Nu, un rezultātā to parāda arī šīs apsekojums, jā, kā faktiski, nu, 77% Latvijas iedzīvotāji nav apmierināti ar dzīvi Latvijā un tikai aptuveni 1% uzskata, ka dzīvot Latvijā ir labi un ka lūk viņi ir apmierināti ar dzīvi Latvijā. Attiecībā uz to, kā viņi vērtē, kādas sekas, jā, kā viņi vērtē tās sekas, un pieņemsim par tiem pašiem bija uzdot jautājumu par konsultācijas jautājumiem, tomēr vairākums iedzīvotāju uzskata, kā tā nodokļu sistēma, kas pašlaik funkcionē, jā, un respektīvi tās likmes, tā nodokļu bāze, kas pašlaik funkcionē, tomēr nav taisnīga pret Latvijas iedzīvotājiem. Un līdz ar to pusi no iedzīvotājiem tomēr uzskata, ka šajā situācijā ir attaisnojama tāda parādība, kā nodokļu nemaksāšana. Jā, līdz ar to tad cilvēki uzskata, ka labāk saņemt naudiņu aploksnē, nevis maksāt nodokļus, jo no valsts pretī iedzīvotāji neseņem tās sociālas garantijas, tos sociālas pakalpojumus, kas ir vajadzīgi Latvijas iedzīvotājiem. Ļoti pesimistiski arī Latvijas iedzīvotāji attiecībā uz to, vai vispār ir iespējams celt savu labklājību, ja? Savu labklājību un vai ir iespējams kļūt bagātākam tad, kā mēs redzam, tuvojās 80% iedzīvotāju viedokļus, kā godīgā ceļā Latvijā nevar kļūt bagāts. Jā, ka šajā gadījumā oficiāli maksājot nodokļus un strādājot oficiālo darbu, diemžēl nav iespējams celt būtiski celt savu labklājumus. Man arī satrauca tas fakts, ka tomēr tāds pesimistisks noskaņojums iedzīvotāju vidū, ja, kā jūs redzat, 62% no iedzīvotājiem uzskata, ka nav iespējams panākt vēlamo valdības lēmumu, piedaloties kaut kādās protestu akcijās, piedaloties kaut kādās organizācijās, ja, diemžēl nav iespējams panākt pozitīvu iznākumu, un respektīvi iedzīvotāju, tas arī ir ļoti liels, es domāju, procents, 42% izjūt nevis cerības uz savu nākotni, bet bailes. Un līdz ar to es domāju, ka vērtējot kopumā šo te ceļu, kā Latvija izgāja no krīzes, es domāju, Latvijas valdībai tomēr ir jābūt pieņemts programma, kā pārvarēt krīze, tad es domāju, ka mums ļoti jādomā par to, ko darīt, lai pārvarēt šī plāna realizācijas sekas. Paldies! Vien jautājumu, kamēr es to no papīru. Vienu, kamēr vainās runāt. Jā, pavisam īsti. Es speciāli mostogrāfēju, senamā lektoru izmantoju no centrāla statistikas biroja datus, ja, par tātad nabadzības riska indeksu dažādās vecuma grupās. Ja. Un šeit tātad vecuma grupa 65+, 2008. gadā 47,8%, ja, un 2010. 9,1%. Tas ir uzlabojums faktiski 6,4 reizes, jā, atpakaļ 5,4 reizes, jā. Es varētu pakomentēt, teiksim, kādi faktori, notikumi, lēmumi ir ietekmējuši šādu fantastisku uzlabojumu. Tieši šajā vecuma grupā, lai gan viss pārējās faktiski ir, nu, statistiski ir līdzīgi. Nu, jūs runājat par vecuma grupu, no... Es jums varbūt kaut te parādīju, vai jūs redzat uzreiz, te... Atcerieties šo te, ja, nabadzības risks, ja, mēs prasamies 8. gads 47,8% pakraut, ja,
Un viss tajā gadā 9,1. Par pensionālu. Jā, jā. Nu, 4,5 reizes bija labāk. Jā, jā. Kādi faktori varbūt ir vai šo rādītāju? Respektīvi, pieņemsim šīs rādītājas 47%, jā. Jau daudzi ir kritizējuši, ka šīs rādītājas, jā, nu, tad šīs samazinājums, jā, reāli. Tur ir, nu, kā mums saka, statistika prot melot, ja? Tā kā ļoti daudzi eksperti ir apšaubījuši, ja, šo rādītāju, ka tiešām, lūk, šī tā tik krasas izmaiņas varētu noteikt. Jo, pieņemsim, es, atklāt sakot, attiecībā uz pensionāriem, es nezinu nevienu tādu notikumu, kas būtiski varētu uzlabot, ja, pensionāru labklājības līmeni. Nevienu tādu notikumu es neesmu dzirdējusi, jā, par tādu. Tā kā šeit es domāju, tur ir problēmas ar mūsu statistiku. Piemēram, es arī esmu ļoti skeptiski uz šiem gadiem. Rīgas potis vienu sekundu, 10 sekundes. Kā, redzēt, tā ir tā statistiskie tās paradoks. Piemēram, es jau neskaidroju, bet Latvijā 90. Gadu sākumā pieskārtīgi pieauga linu režīmu. Paši padomāju kā. Jā, manuprāt, tā ir tas pats stāsts, ka kopējā, pavisam plāškot, kopējā raža samazinās 10 reizes, un palika tikai tie, no 10 linozētiem, tikai tas viens, kuram bija augsta raža. Lūk, manuprāt, tā ir tas pats triks. Paldies! Aicināsim nākotu runātāju, tā ir tāda. Cienīgie kolēģi!